Šajā raidījumā stāstām par labām idejām un paveiktiem darbiem Gulbenes novadā, kas bijuši iespējami pateicoties Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai līderu projektiem. Tos koordinē biedrība Sateka, kas šogad svin savu 10 gadu jubileju un var lepoties, cik aktīvi novad ļaudis izmanto iespējas iegūt Eiropas līdzfinansējumu savu ieceru realizēšanai. Šoreiz iepazīstināsim ar vairāku uzņēmēju paveikto. Sākoties nākamajam līderu plānošanas periodam no 2014. Līdz 2020. Gadam, interese par iespēju piesaistīt līdzekļus saviem projektiem Gulbenes novadā bijusi patiešām liela. Gatavojoties jaunajam plānošanas periodam, biedrības attaka izstrādāja jaunu sabiedrības virzītu vietējās attīstības stratēģiju. Esam jau izsludinājuši 3 projektu kārtas. Uzreiz varu teikt, ka visas 3 kārtas ir bijušas ar lielu interesi, ar daudz projektiem un tā kā konkurss ir noticis tiešām konkursu vislielākajā nozīmē. Un tātad izstrādājot šo te attīstības stratēģiju, tātad mēs organizējām 14 iedzīvotāju apkaimes ideju darbnīcas pa visu novadu, visos 13 pagastos un pilsētas teritorijā bija nāc iedzīvotāji teica savas idejas. Tad arī organizējām izstrādes procesā 10 darba grupas, kur nāca gan jaunieši, gan kultūras cilvēki, gan sporta, gan mājražotāji, gan mazie ražotāji. Un tad izstrādājām vietējo attīstības stratēģiju, kurā mums bija 4 rīcības, 2 uzņēmējdarbībā un 2 sabiedriskā labuma projektiem. Un tā kā, salīdzinot ar iepriekšējo periodu, ir tas, ka šajā periodā mums ir obligāts nosacījums, ka vismaz 50% no iegūtās stratēģijas naudas mums ir jānovirs uzņēmējdarbībai. Mēs esam gājuši mazliet vairāk, mēs esam noteikuši no kopējās naudas 60% novirzīt uzņēmējdarbībai. Tomēr arī šajā gadījumā pieprasījums krietni vien pāršniedzis piešķirmo līdzekļu apjomu. Mums ir uzņēmējdarbībā bijušas 2 kārtas. Pirmajā kārtā bija 38 projekti, kur drīz 4,5 reizes vairāk prasīja līdzekļus, nekā mēs bijām plānojuši kārtā. Un otrajā mums bija 33 projekti, kur arī mēs varējām tikai nedaudz viņu iedot, tāpēc ka pieprasījums ir krietni lielāks nekā tas ir iespējams. Un līdzīgi arī tas ir sabiedriskā aktivitāšu projektiem. Piesaistīt Eiropas līdzfinansējumu vēlas gan jau strādājošu uzņēmumu, gan tādi, kas vēl tikai veidojas. Līderī, tātad viņš darbojas visā Latvijā, tātad mēs esam viena no 35 organizācijām, kas strādā ar šo līderu programmu. Un ir tā, ka mēs strādājam ar sīkajiem un mazajiem uzņēmējiem, ar uzņēmējiem, kuri plāno uzsākt uzņēmējdarbību, vai jau esošiem uzņēmumiem, kas nav lauksaimniecības ražotāji. Mēs līdz 70 000 apgrozījumu iepriekšējā noslēgtā gadā. Tātad, ja startēja esoši, tad viņā apgrozījums nevar būt lielāks par 70 000. Un ir tā, ka mums startēja gan tādi, kuri veido uzņēmumus, gan tādi, kuri jau ir ar nelieliem apgrozījumiem un ir dažādi jomi. Mums ir gan servisi, gan veselības kopšanas, gan turisms, gan mājražotāji, gan kokapstrāde. Nu, sprekts ir dažāds. Viens no tā kā vilinājumiem varbūt ir tas, ka ir šīs te liela atbalsta intensitāte, ir 70% līdz 70%. Projekti gan ir nelieli, ja ir būvniecība plānota, tad ir līdz 100 000 ar nosacījumu, ka vismaz 70% ir šie te būvniecība un tad 30% aiziet uz pamatlīdzekļu iegādi. Ja iegādājās tikai pamatlīdzekļus, tad ir līdz 50 000 attiecināmās izmaksas un tad attiecīgi no tā rēķina šos 70%. Un tas ir pozitīvi, ka šeit konkurē viņi tikai ar mūsu novada, mūsu biedrības satiks darbības teritoriju. Un te, nu, kad ja startē lielajās programmās, tad viņi arī ar Ziemeļaustrumu reģionālās pārvaldes, tas ir plus vēl alūksnu balvu, šeit tad viņiem nav tā konkurence tik nu, ir konkurence, jo man mums var uz 400 000 iesniegt 38 projektus, ja, un kur mums cik tur tos miljonus prasīja, nu, tad ir tā kā vēlme un doma un tā. Paši bijāt nu, pārsteigti par tādu atsaucību, ja bija tas jau gaidāms? Gaidījām, ka būs, bet ka tik liela būs atsaucība. Ne, un arī šobrīd mums ir uzņēmējdarbībai pat laba naudiņa beigusies.
cītīgi realizējam ar projektu iesniedzējiem, tātad realizējam, ko nu varas realizēt, un gaidam 18. gadu, jo mums zemkopības ministri un lokatbalsts dienas soli tātad nākamo piedevu klāt, jo mums nav iedod visu 100% naudu, bet viņi skatīsies, kā mēs izpildam, un tad mēs varam iegūt papildu finansējumu. Un to mēs arī tātad lielāko daļu iedalīsim uzņēmē darbībai. Jo bez uzņēmēja darbības mēs nevaram attīstīt arī vietējo teritoriju. Bet nu jā, nu pozitīvi, ka cilvēki tomēr arī grib kaut ko paši darīt un kaut ko paši sev varbūt to darbiņu arī sagādāt. Jā, un kas ir man liels prieks? Man ir liels prieks, kad ir tādi jauni cilvēki, kuri veido šeit uz vietas uzņēmumus, nu, kad ir beiguši augstskolu vai ir kādu laiku beiguši jau tur skolas Rīgā, padzīvoši un grib nākt uz atpakaļ. Arī viens puisis rakstīja projektu realizācijas gadījumā, es ar ģimeni pārceļos no Rīgas atpakaļ uz Gulbeni. Tā arī pat labam tas notiek. Jā? Viņam ir realizēts projekts un tad viņi plāno tuvākā laikā pārcelties atpakaļ no pilsētas, lielpilsētas uz mazpilsētu un darīt. Un ir jauki tas, kad mums arī, piemēram, jauna vetārsta plāno atvērt savu praksi, ja? Mums būs arī jauns zobārstniecības kabinets. Tiesa, šajā plānošanas periodā ir arī dažas atšķirības attiecībā uz to, kādiem projektiem var gūt līdzfinansējumu. Nu, šoreiz mēs neko nevaram no lauksaimniecības atbalstīt. Vispār. Tikai mairažošanu, tātad pārstrādi. Tātad, kā iepriekšā periodā, piemēram, mēs varējām stādīt augļu dārzus, šobrīd to nevaram, bet šobrīd mēs varam pirkt iekārtas, veidot talpas, kur šos te augļus pārstrādāt. Tas ir tā kā. Tādus lauksaimnieciskos darbus nevaram. Nē, iepriekšā periodā, piemēram, nu, jūs atceraties, bija bišu saimes, bija tur tāds krumeliņu stādījumi. Nē, tas vairs neiet. Vairs. Nav šobrīd. Nē, šobrīd tas mums nav. Tas ir visā tajā periodā tā paredzēta jā, par 20. Jā, un tas ir vienkārši, tur viņiem jāstartē ir uz mazajām programām lokatbalsts dienas tāpat tiešo. Mums ir šobrīd tā kā pārstrāde. Mēs ir ar lai savā teritorijā veicinātu, mēs esam iestādājuši arī vērtēšanas kritērijā tieši, kad mairažotājiem dodam papildus punktu tieši par arī ražotājiem papildus punktus, tātad nevis pakalpojums niedzējis, bet tieši ražotājs, jo zinām, ka ražotājs tomēr nu, rada lielāku pievienoto vērtību un var dot vairāk darba vietas nekā pakalpojums niedzējis. Sadarbībā ar Novada Doma biedrība izdod savu avīzīti, kur publicē visu nepieciešamo informāciju, lai sekmīgi uzrakstītu projektu. Drīzumā tiks izsludināta pieteikšanās sabiedrisko aktivitāšu projektiem. No pus janvāra līdz pus februārim plānojam tātad ceturto kārtu, kur tieši būs vienai rīcībai sabiedriskajam. Tātad tas ir kultūra, sports, brīvais laiks, biedrība darbības nodrošināšanai tātad. Tur arī būs nelielas summas, nu, kaut kāda nepilna 30 tūkstoši, bet nu, mums būs viena kārta, kuru tad mēs. Un tad jau mēs ļoti, ļoti ceram, ka Lauka atbalsta dienas un zemkopības ministrija mums šos papildu finansējumu nu, nākošā gada otrajā pusē piešķirs, tad mēs varēsim pašā nākošā gada beigās vai 19. Gada sākumā tad sludināt nākamos kārtas, kuras tīs ļoti gaida mums katru dienu, ja ne katru otro dienu ienāk vairāk, ja cilvēki vai piezvana un interesējās. Tur draugi ir realizējuši vai radi vai paziņas, un tad vienkārši esam izlasījuši jūsu mājas lapā vai Facebook kontā, ka tur tāds projekts realizēts vai šāds projekts, un tad vienkārši cilvēkiem ir interesi nāk un skatās. Un vēl biedrība lepojas, ka šogad gūta atzinība Zemkopības ministrijas rīkotajā konkursā sējais. Sataks izvirzītais Inguns Ozols ģimenes uzņēmums, kas nodarbojas ar maizes cepšanu ieguva veicināšanas balvu. Arī par viņiem stāstīsim kādā no nākamajiem raidījumiem. Veselības un atpūtas centrs tavai un manai veselībai Gulbenē piedāvā dažādas procedūras, kas, kā jau nosaukums liecina, ikvienam ļauj justies un izskatīties labāk. Viena no tādām procedūrām ir ķermeņa formēšana, kas tiek veikta ar vakuumu un krioterapijas aparātu. Tas iegādāts realizējot līderu projektu. Tā vajadzība pēc tā aparāta mums nobried jau kādu laiku, jo vakuuma terapiju mēs taisījām ar šādām te vakuuma burciņām vai tādām aplikatoriem, ja, un ar kuru nevar nedz to spiedienu kontrolēt, neko, tad mēs izvēlējāmies šādu aparātu, kuram ir dažādi uzgaļi, ja, un tā procedūra iznāk krietnī tāda kontrolētāka, klientam patīkamāk, jo tur ir īpaši uzgaļi, kas ir ļaujami
kad šī procedūra nav tik sāpīga un nerada zilumus un diskomfortu. Nu, lūk, un tad tā papildus jaunums ir tas krioterapijas aplikators, kas ļauj atbrīvoties no tauku krokām vai no kādām, no tādām nepilnībām mazsāpīgā veidā un ļoti efektīgi, kas ir vispār jaunums arī tirgu, tā krioterapija. Tas atļauj diezgan lielu laukumu tā kā šajā procesā iesaistīt. Nu tā, tas ir tāds, nu mums patīk. Ja jums tā, nu vēlme tāda jau ilgstošāka, ja, ka kaut ko tādu par vakumterapijas aparātu, jā, tas jau bija kādu laiku atpakaļ, mēs jau gribējām viņu kādu laiku pirkt, un tad, kad mēs izvēlējāmies tos aparātus, izskatījām, tad šī krioterapija nāca, nu, tā kā īstā laikā. Jā, jo tad, kad mēs aizbraucām uz kursiem, tad šis krio aparāts, tas aplikators bija jauns, jaunums tāds. Nu, tad tas bija ļoti tā kā veiksmīgi mums kopā ar šo projektu, ko mēs varējām atļauties, jo firma nāca mums pretī, viņi ienāca tikko Latvijā, un tad mums bija tas, mēs varējām par ļoti tādu saprātīgu cenu iegādāties to aparātu. Protams, ar šo aparātu bija jāiemācās pareizi rīkoties. Firmas pārstāvi bija Latvijā, viņi mums apmācīja. Tieši šis aparāts mums ir pirmais Latvijā. Tāds aparāts tikai pēc tam tālāk bija aparāti, kas bija tikai ar vakūmu, bet šī krio aplikātora klāt nebija. Nu, tagad jau ir vairāk. Ir, protams, arī citu firmu aparāti Latvijā, kur ir šī krioterapija jau kādu laiku, bet tieši šī firma, tas ir mums pirmais aparāts. Mēs lepni, priecīgi. Šajā reģionā vispār tas ir tāds jaunums, tā kā... Nu, klienti jau pamanījuši, vai klientes? Jā, protams, klients ļoti ātri pamana visus jaunumus, mēs pat nespējam tikt līdz tam, ko viņš jau grib pamanīt, jau. Nu, atzinīgi novērtējuši šajā. Jā. Nu, pirmkārt jau tas ļauj darbiniekiem strādāt vieglāk, ja? Un otrkārt arī klientiem, nu, tas patīk. Tas patīk, aparāts ir labs un efektīgs. Diezgan daudz mums ir klientu, kas to izmanto. Nu, vairāk kā gadu, jo mums šis aparāts, mēs strādājam ar viņu un lieliski. Kopējās vakuma un krioterapijas aparāta iegādes izmaksas bija nedaudz virs 10 000 eiro. Līdzfinansējums sniedzās virs 7 000 eiro. Jāpiebilst, ka salonā jau ir pieredze ar līdzekļu piesaisti projektiem iepriekš iegādāti gan tā saucamie gaisa zābaki, gan zemūdens masāžas vanna. Kokapstrādes uzņēmums Ganko Gulbenes novada Daugstu pagastā savu darbību attīstīt varēja tieši pateicoties līderu projektam. Iepriekšējā plānošanas periodā tika iegādātas kokapstrādes iekārtas mēbeļa ražošanai. Nu realizēts nākamais projekts un nopirktas lentzāģis un kalta. Uzņēmumā atzīst, tas ļoti atvieglo darbu. Sapratām, ka kokmateriāla iegāda bija tā, kā bija. Mēs braucam, protams, uz Alūksni, kā visi galvenieki Gulbenē. Pēc sausa koka materiāla, protams, ir arī tas, ka šeit mēs varam sazāģēt daļu jebko tagad. Nav tā, ka tu aizbrauc tikai pēc tā dēļa un protams, un atved viņu un tad kaut ko te no viņa mēģini darīt. Bet te mēs varam sazāģēt, piedāvāt arī celtniecības firmām, tāpat tās brusas, latas. Arī privātie ļoti izmanto šo iespēju atved savu baļķi. Vienkārši atved un viņš saka, nu, man vajag to soliņu pie dīķa, viņš saka, nu ir man tur tādi baļķa galiņi, viņš savā privātajā ieliek atved, un viņš saka, nu pāroj man uz pusītēm. Nu, protams, mēs to arī daram, jo ir ļoti, ļoti laba iespēja, tā ir šobrīd, nu kad var, un ļoti daudz to izmanto. Tātad, kas vēl ir? Lenzāģi mēs paņēmām ar vēl tādu lietu, kā virsū freizi, ar kuru tam mēs varēsim izgatavot arī guļbaļķus, brusām tās malas apēvelēt un tā. Tā kā tā arī būs ļoti jauka iespēja. Viņa pagaidām nav uzstādīta virsū, nu, par cik ir vēsts laiks un ziema, un nu, to lietu nedarīsim pa ziemu. Bet vispār, jā, tā lieta un tā iespēja būs pieejama. Līdz ar iespēju sazāģēt apaļkokus dēļos bijis skaidrs, ka pašiem vajadzētu arī tos izžāvēt, tāpēc nepieciešama kalte. Meklējām visādas iespējas. Lielo uz malkas kurināmo kalti nu, bija. Nu, skatāmies, jā, tur cipari lieli un, protams, nu, kad viņu, nu, kad, nu, nevaram mēs īsti pavilkt, nu, nav mums tas uzņēmums tik liels, lai mēs viņu pavilkt, un tad bija iespēja uz elektrības,
kalte uz elektrības, kas, protams, ir mazāka, bet priekš mūsu galdniecības apjoma pilnīgi pietiekoša. Mēs varam izkaltēt savus trīs kubus deļu savām vajadzībām, plus mums tagad stāv rindā cilvēki atvet savus dēļus, atvet savus baļķus, stāv rindā cilvēki uz to, ka viņi grib izkaltēt, un viņi pie reizes pie mums arī pasūta, protams, arī to pašu mēbeli tā kā uztaisīt un ko tā kā. Nu, kaut kā tā, jā. Nu, tā sasaistās gan pašu vajadzībām, pakalpojumu. Jā, tas viss ir kopā šobrīd. Jā, mēs sevi nodrošinām ar materiālu, mums nav jāstāv to mēnesi rindā, un tad galdniekiem sanāk tik, cik sanāk, viņi sadala savā starpā to iznākušo kalti, jā. Šeit mēs varam kaltēt, kā iznāk ārā, tā liekam nākošo, kā iznāk ārā, tā liekam nākošo un kaltējam un strādājam. Vivita atzīst, ir jādomā, kā arī laukos dzīvojot pamazām attīstīties un šādā veidā rakstot projektus, tas ir iespējams. Reklāma no mutes mutē, nu šobrīd vairāk tās reklāmas par cik sakarā ar projektiem, tad vat kaut kur vairāk paspīdam un tā kā. Bet tā vispār ir, jā, nu, viņiem pašam klienti salasījušies un tas tāds patīkami, jā, ka tik daudz ir to cilvēku, kas, nu, tā kā saku, arī tāpat tās raksta Facebookos, meklē mūs un pieņemsim tur, jā, tagad ir ielikts, jā, ka meklē galdnieku, kas var uztaisīt tur, nezinu, gultu vai ko, un tad mūsu paziņas, man ļoti liels prieks, jā, viņi saliek man laik, tur Jānis Gangnus, nu, ļoti patīkami, jā, ka mūsu paziņas, nu, visi dod tālāk, tā kā strādājam, jā. Lendzāģi un kaltes iegāde uzņēmumam izmaksāja ap 16 000 eiro. Līdzfinansējums sēdz gandrīz 10 000 eiro. Uzņēmums pakalniešu no jau pirms 8 gadiem pievērsās siera ražošanai. Tas bija laiks, kad saimniecībā nācās meklēt izeju no piena krīzes, un atrastais risinājums izrādījās gana veiksmīgs, lai pirms 5 gadiem iegūtu mājaražotāju statusu. Tad bija savas gotiņas, tagad viņa vairs nav. Tagad pienu iepērkam, mēs esam reģistrējušies kā piena pircēji un visu no to izrotošajiem sekām, visu daram tā, kā pieklājās. Ir kur dabūt labu pienu šeit? Jā, mums ir ilgstoši sadarbības partneri, kas nav mūsu novadā, bet kvalitāte ir laba, par ko mēs arī esam priecīgi un arī pircēju, kad siers ir tiešām labs. Sākotnēji ražotas vien dažas sieras šķirnes, pamazām klāsts palielināts. Sākam jau klasiskais ķimeņu sieras, tad meitenes no Rīgas ieteica, lai pamēģinām ar rozīnēm izvārīt. Protams, likās sieras salca ar rozīnēm, nu, diezgan dīvaini skan, bet pamēģinājumu tas patreiz ir viens no ejošākajiem sieriem mūsu saldājas sieras. Ir meistarklase, ko esam izstrādājuši jau gadu no gadu. Un tas tiešām ir, ja sākumā grūti iestāstīt cilvēkiem, ka saldais sirds ir ļoti garšīgs, bet tā, ka pamēģina un aiziet apritē, tad jā, tad viņš ir viens no pašiem ejošākajiem. Nu jā, šeit fonā arī mums vislaik ir rosība, tas tā katru dienu jums šeit notiek? Nu, pēc pasūtījumiem, kad ir tirdziņi, kad ir veikaliem pasūtījumi, tad tā ir, nu īsti katru dienu nesenāk. Uz jāņem, protams, rosība ir vēl lielāka, tad mēs gulēt neejam nedēļu. Nu, tā mēs te dzīvojam, jā. Lai produkciju veiksmīgāk aizgādātu patērētājiem, uzņēmumā nu iegādāta automašīna arī būvēta augstuma iekārtu. Vasarai diezgan silts, produkcija jānogādā uz Rīgu, Valmieru un Sēsim, un līdz ar to radās ideja rakstīt projektu mašīnai ar saldējamo iekārtu, lai varam vadāt savu produktu. Un esam ļoti apmierināti, nu jo mums ir 3-4 mēneši mašīna un visa vasara ir pagājusi ļoti jauki un sirds tiek turēts augstumā un tā kā prasa PVD prasības, viss ir ļoti forši un skaisti un ideāli. Jā, nu, kur tad vedat uz Rīgu? Uz Rīgu, uz Valmieru, uz Cēsim, braucam pa tirdziņiem. Šis reģions Alūksne, Balvi, Madona, tur ir tirdziņi vairāk, un nu, veikali tikai Rīgā un Valmierā. Šobrīd pakalniešos ražo vidēji 25 sierveidus. Ik pa laikam tiek izdomāts, kas jauns, jo tas esot klientu ierastākais jautājums, vai ir kāds jaunums. Tiesa arī šobrīd jārēķinās ar mainīgajām piena cenām, jācenšas sabalansēt pienu un gatavā produktu cenu. Ko līdz mums prasīs ferma pienam cenu, sākšā tā arī būs mūsu produkcija, diemžēl no tā mēs nevaram nekur izbēgt. Bet no tā tas viss notiek dzīvē. Jāmēģina sabalansēt. Jāmēģina turēties kaut kā pie normālām cenām, jo arī cilvēkiem naudas ir tik, cik viņas ir pārsprātīgi nenormālām cenām. Ir nereāli notirgot sieru un,
Tāpat arī viss ir no daudzuma, lai varētu izdzīvot. Jā. Un no cenām, protams, tas viss ir atkarīgs. Kopējās pakalniešu realizētā projekta izmaksas ir vairāk nekā 27 tūkstoši eiro. Saņemtais līdzfinansējums bija tuvu 20 tūkstošiem eiro. Kopš gada sākuma gan Gulbenes novada, gan tuvāks un tālāks apkārtnes iedzīvotājiem ar kustību traucējumiem ir pieejams specializēts transports, ko iegādājies uzņēmums Alirem. Tas ir īpaši aprīkots busiņš, kas atvieglo invalīdu ratiņos sēdošu cilvēku pārvadāšanu. Izņemot krēslus no aizmugures, ir slieksnīši iebrauc ar invalīdu ratiņiem, viņu piesprādzē, un tam mēs dodamies ekskursijā vai jebkur uz kādu pasākumu vai uz kādu iestādi, kur viņam vajag tam cilvēkam nokļūt. Un vēl plus ir tas, ka viņš var braukt ar saviem draugiem, klases biedriem. Tas ir 17 vietīgs busiņš, ko pārveidojot, ieliekot vai divus invalīdu krēslus vai vienu, mainās drusciņu skaits parastajiem sēdvietām, bet var savā kompānijā braukt. Šāda busiņa iegāda ir Lienas ģimenes iniciatīva. Viņas vīram, kurš ir šī transporta līdzekļa vadītājs, iepriekš bijusi pieredze, pārvadājot cilvēkus ar kustību traucējumiem. Ir bijis tā, ka viņi nes divi vīrieši, ņem ārā no invalīdu kresla vīrieti, un tas ir smagi, nes liek busiņā apsēdina, un tad ņem ārā, un atkal līdzi. Te ir iespēja viņam pašam iebraukt, nekur viņu nepārvietot. Kas grib, tas var pārvietoties, apsēsties kā vajag, bet viņš to dara visu busiņā. Un tāpēc tā ideja arī radās. Liena pat ir friziere, taču galu galā realizēts tieši šāds projekts. Mēs aizgājām uz semināru, uz sateku, klausīties vispār priekš frizētavas kaut ko jaunu tādu. Un tad kaut kā likās, neredzu, nevaru atrast to, ko es varētu pieslēgt tajā projektā, ko varētu rakstīt par ko projektu. Un tad es domāju, es taču varu kaut ko tādu, kas ir, lai atvieglotu cilvēkiem. Invalīdiem dzīvi, jo es esmu braukusi ekskursijas, esmu redzējusi, kā tas notiek. Un tāpēc, kāpēc nedot tādu iespēju, ja tāda ir? Pamazām, cilvēki, kam šāds pakalpojums varētu būt noderīgs, arī uzzina un piesakās braucieniem, gan no vietējās invalīdu biedrības, gan izglītības iestādēm. Tad braucām Smiltenes tehnikums viņiem, un tad viņi jau ir uz priekšu pieteikts uz lidostu, jo viņiem sadarbība ar ārzemēm, un tad viņiem bērni invalīdi ir lidostē jāaizgādā. Tas tāds kā tālākais, kas mums tagad pagaidām ir. Un tad Viļakas invalīdu biedrību zinu, ka viņi daudz braukā. Tad ir vietējā invalīdu biedrība, Gulbenes, tie mums ir tādi klienti. Kāds bija atsauksmes no braucējiem? Es domāju, ka ļoti labas. Ir vienkāršāk viss. Protams, jā. Ir vienkāršāk. Un tas cilvēks, kas bija ratiņkrēslā, viņš bija ļoti apmierināts, ka viņš nekur nebija jāpārvieto. Gulbenes otrā vidusskolā ir arī tāda specializētā klase, kur bērniņi ar ratiņkrēslos. Viņiem piedāvāsim šo, kad mums būs izveidoti bukletiņi. Mēs piedāvāsim viņiem, un es ceru, ka viņi izmantos visu viņu klasi. Liena neslēpj, projektu realizēt ir bijis gana sarežģīti. No sākuma jā, bija grūti izteikt vienā teikumā, skaistā teikumā to, ko tu gribi, jo doma jau ir, bet tu viņu nevari pasniegt uz papīra. Tā. Tad bija grūti, kad drusciņi mēs pasūtījām busiņu, bet viņu pārbūvēt nevarēja par to invalīdu. Viņā izrādās bija pa maz vietas. Un tad tur bija liela pauze, kamēr Rīgas CSDD to visu izdarīja un saprata, ka te var to izdarīt, drusciņu pārveidojot. Un tad bija licenzi dabūt uz šo visu, tā kā mūsu Latvijas valstī prasības ir tādas, kādas viņas ir. Un mēs nezinājām, ka zem tā vārda licenze ir tik daudz papīru un lielas summas. Tad to visu izgājām cauri. Un pārējais jau viss tā kā laikam viss bija labi. Tad tas nav tā kā specializēts transports, viņš bija jāpielāgo. Jā, viņu pārbūvēja, viņu jāpielāgo, jo tādu specializētu transportu neviens nepiedāvāja. Tomēr gūtā pieredze noteikti noderēs turpmāk. Šī projekta kopējās izmaksas bija tuvu 40 tūkstošiem eiro, saņemtais līdzfinansējums tuvu 28 tūkstošiem eiro.